11. septembris, 13:09. 9:09 mēs bijām Valmieras vilciena stacijā. Stundu vēlāk mēs izbraucām no Maksimas, kur bijām iepirkties un lija lietas. Vēl stundu vēlāk mēs izbraucām no Pieturas, kas bija bišķiņai aiz Valmieras laika. Tad minām. Tā kaut kur pie Pilskalna un Lielezeru. Atstājāmies, padzērām vēl vienu alu, kas man jau bija 3. Sākām mīt. Ir jau tik karsts kā vasarā. Kaspars kaut kur jāatpalīdz bišķiņ. Ne tāpēc, ka viņš varbūt nemāk mīties, bet kaut kas viņam nav. Bet ne arī tik ļoti nav, ka viņš mums sūtīja SMS, lai mēs pagājām. Jā. Pēc kādiem 10 vai cik tur kilometriem būs Limbaži? 9 jau. Nu jā. Kaspars ies padirst. Es laikam nomainīšu sēdekli, ja viņam būs īstais. Ja viņš pats būs. Kaut kā tā. Prasās jau uz peldi. Redz, ka ir? Dīts. Kā es saslapināt jau varēs? Šodien bija domāts tik līdz Igaunijai. Tad jau redzēs, kā ar laikiem, kā mīkanā. Bet tā, ka mēs par to izdzirdējām, mēs baigi nosmējāmies. Nav jau nekas pretī arī pa gulēšanu pie jūras Latvijā. Starp Ainažiem un Pozitīvas pilsētu. Redzēsim. Limbažos mēs braucam tāpēc, ka mums vajag telti un 2 guļamājas. Vien Kasparam, vien man. Ja es vakar būtu dabūjis telti, mēs būtu braukuši citu maršrutu bez Kaspara. Es ceru, ka tu neuzņēmi. Es vispār neko neesmu piespiedis. Pietiks. Man es to iefēju. Nemācos smīt. Jā. Vairs jau pa vēlu, es jau filmēju. Viņš kaut kā jocīgi sēž. Kaut kas noticis. Ja tas vispār viņš. Kas ir? Kaut kas nav ar krēsliem. Domāju, Viņš jau man nomaucās pa ceļam nost, tāpēc es sāku sēdēt uz bagāžņa. Tad šitādi te kaut kāda nagliņa mazā. Limbažos bijām diezgan ilgi. Viss tās ciemošanās pie Kaspara un Kaspara garažu un čaltriņu mētāšana un alus dzeršana un izlikšanās, kad nekur tālāk nemaz nebrauks. Un tad izbraucām. Laiks jau bija seksīgs. Šad tad uzlīja. Un tad
pabraukuši pa ezeru malu. Braucām uz Tūjas pusi. Cik tur bija tie kilometri? 20? 19 tūri un 2 nost 17 uz Truskiem. Taču aizminām līdz Talliņas šosejai. Un sākām mīt. Te pie benzīna tanka kaut kāds pagriezieniņš. Sākām mīt, bišķi smidzināja. Kā iebraucām pieturā, gāzi tā kā. Tā kā saule spīd. Un saule vēl nes.